sveicu jūs nozīmīgajā 90 gada jubilejā. Esmu pārliecināts, ka jūs šodien varat ar prieku atskatīties uz aizvadītajiem gadu desmitiem un būt patiesi gandarīts par paveiktajiem darbiem un to nestajiem augļiem. Mūsu Latvijas valsts ir tikai nedaudz vecāka par jums, un jūsu dzīves ceļš ir nesaraujami savijies ar mūsu valsts likteņiem. Jūs kā katoļu garīdznieks esat bijis kopā ar savu tautu smagajos okupācijas gados, kad Latvija nebija brīva un arī cilvēku ticības brīvība un baznīcas darbība tika būtiski ierobežota. Var apbrīnot jūsu paudzes garīdznieku ticības spēku un pārliecību, izvēloties savu kalpošanas ceļu apspiestības gados un spēju uzturēt cilvēkos ticību un kristīgās vērtības. Katoļu baznīcas darbība arī okupācijas gados un saglabātie kontakti ar Svēto Krēslu ļāva saglabāt un stiprināt mūsu cilvēkos arī ticību Latvijas neatkarības un brīvības atgūšanai. Pēc Latvijas neatkarības atgūšanas jūs jau kā Rīgas arhibīskapa metropolīta vadībā Romas katoļu baznīca Latvijā sekmīgi iesaistījās sadarbībā un dialogā ar Latvijas valsti un sabiedrību. Cilvēks kā ticīgais, kā kristietis, cenšas īstenot kristietības ideālus. Kā pilsonis viņš ir pakļauts valsts likumiem. Un tādēļ sadarbība un savstarpējs respekts ar valsti un baznīcu, visām mūsu baznīcām, ir ārkārtīgi svarīga, lai sabiedrība varētu auglīgi un harmoniski attīstīties. Mēs visi esam gandarīgi par ciešajām attiecībām starp valsti un baznīcu un novērtējām dažādu reliģiju mierīgu līdzās pastāvēšanu un kopdarbību mūsu Latvijas labumā. Latvija lepojas, ka esat viens no diviem mūsu tautas garīdzniekiem, kuram Romas pāvests ir uzticējis kardināla titulu un atbildību. Jūsu paša stiprā ticība, dzīves gudrība, apbrīnojamās darba spējas un cilvēciskā pieticība ir leģendāri ne tikai ticīgo saimē, bet visā Latvijas sabiedrībā. Jūs ar savu dzīvi un darbu varat kalpot par iedvesmojošu paraugu visiem, kuri meklē atbildes uz lielajiem dzīves jautājumiem, tieši baznīcas mācībā. Nozīmīgajā jubilejā atļaujiet man jums pasniegt valsts prezidenta cildinājumu rakstu un valsts prezidenta medaļu par mūža darbiem un kalpojumu mūža garumā mūsu cilvēkiem un Latvijai. Daudz laimes, lai jums stipra veselība, izturība sajūs sarežģītajos laikos un mūsu mošs prāts visu laiku un paldies jums par jūsu paveikto.